Re, viss ēters ir te! Bet stiprais vējš nedēļas nogalē radīja pamatīgu spriedzi Ventspils ostā. Vētra brāzās ar ātrumu 27 metru sekundē un prāmjas Stena Baltika kapteinis zaudēja vadību. Kuģis ietriecās ostas piestātnē. Par laimi avārijā cietušo nav. Šodien apdrošināšanas kompānija apskatīja negadījumu vietu, lai aprēķinātu radītos zaudējumus. Ventspilnieks Juris Sviķis, kuram izdevās negadījumu nofilmēt, stāsta, ka viņa prāt lielākā kļūda bijusi neizmantot velkoņu pakalpojumus. Viņš nāca pa ventu, un tad attāķēja vaļā to velku, un tas aizgāja atpakaļ un palika viens tikai. Tas viens nevarēja nekur noturēt? Nē. Tā kā pātri varbūt aizgāja tas velkons prom? Jā, viņam vajadzēja priekšgalu pavilkt vairāk. Pašažieri atir, skaties, filmēja. Ventspils ostas kapteini šodien skaidro, ka Ventspilī vētras dienās vējas stiprums sasniedz turpat 27 metru sekundē. Bet negadījuma brīdī datu analīze vēsta, ka vējas stiprums mērāms no 15 līdz 18 metriem sekundē. Šādos laikapstākļos kuģi neiziet un neienāk ostās, tomēr Ventspils ostas noteikumi paredz izņēmumus, un tie ir prāmi. Lēmumu turpināt vai neturpināt maršrutu vētras apstākļos pieņem prāmi kapteinis. Atbildība paliek kapteiņa ziņā, un tāpēc kapteinis arī šī gadījumā ir tas noteicējis, un viņš var arī ņemot vērā konkrētos laika apstākļus, viņš var pateikt, nē, es no ostas neiziešu ārā, vai ne? Negadījumā cietušā kuģa īpašnieks ir ar Itālijas reģistrāciju. Šie prāmi, kas kursē starp Latviju un Zviedriju, ir viena no lielākajiem Ziemeļvalstu reģionā – 222 metri. Vētras apstākļos esot ilgust kuģa pasažieru un pārvadātāja transporta uzņemšana, tāpēc prāms esot izbrauc nepilnu stundu vēlāk, un tad jau vētra pieņēmusies spēkā. Kapteins lūdzas pēc velkoņa nodrošinājuma un īsi pirms izbraukšanas pa ostas vārtiem, pieņemot lēmumu atbrīvoties no priekšgala velkoņa, kuģis zaudējis vadību, ka rezultātā otrs velkonis nav noturējis prāmi un kuģis ar kravu un pasažieriem ietriecies ostas piestātnē, to bojājot. Cietušo nebija, un kapteins pieņēma lēmumu reisu turpināt virzienā uz Zviedriju. Tā kā pasažieri viss varēja justies droši vai nekāds apdraudējums nebija. Zviedrijā kuģis uzturējies īstu brīdi un jau svētdien prāmi Stena Baltika atgriezās Ventspils ostā, kur Latvijas jūras administrācijas inspektori novērtēja situāciju un atzina kuģi par eksploatācijā drošu. Bojājumi ir tiešām ļoti nelieli, nu, un tad, teiksim, nebija nepieciešamība šeit veikt kaut kāds papildus lietas un to kuģi kavēt, un tur bija neliels plīsums, neliels caurums korpusā bija izveidojies tādā sausajā nodalījumā, kas pašā aizmugurē. Šodien apdrošināšanas kompānija apsekoja Ventspils ostas piestātni, kas bojāta 18 metru garumā, lai aprēķinātu negadījumu rezultātā radušos zaudējumus. Ventspils brīvosta remonta izmaksas pieprasīs no prāmju operātora Stenaline. Kuģu satiksmes dienesta operātori informē, ka Latvijas ostās kuģu kustība ir atjaunota un droša. Gonda Pūrniec, Ganādijs Anosovs, Kurzemes televīzija.